Kas ir blem-blem? Blem-blem. Jā, blem-blem. Vai zini, kur dotos Goran Gora, ja viņš būtu astronauts? Un ko Jānis var pastāstīt par ikriem? Nē, nu ēst, nu grūti jau lietas, lietas jau ēst, bet grūti, nu tas nav proteīzes. Vairāk skaties raidījumā Labirints, otrdien pulksten 15.15 kanālā RTV. Piedāvā Latvijas radio.